Līdz ar rudens izstāžu sezonas atklāšanu, kas Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā norisinājās 8. septembrī, Daugavpils kļuva par laikmetīgās keramikas galvaspilsētu. Latvijas keramikas bienāles ietveros tajot 4. reizi tika pasniegta Martinsona balva, apmeklētājiem atvērta laikmetīgās keramikas krātuve, kā arī atklātas vairākas augstvērtīgas izstādes gan Rotko centrā, gan ārpus tās sienām. Godinot izcilo Daugavpilī dzimušo keramiķi Pēteri Martinsonu un viņa devumu laikmetīgās keramikas attīstībā, jau 4. reizi Latvijas keramikas bienāles starptautiskajā konkursā Martinsona balva, Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā svinīgi tika pasniegtas balvas izcilākajiem māksliniekiem. Mēs esam saņēmuši rekordlielu pieteikumu skaitu. Uz izstādi bija pieteikti 685 darbi, no kuriem šeit ir apskatāmi 59. Attiecīgi, tā konkurence ir bijusi ārkārtīgi liela. Līdz ar to šeit mēs redzam tiešām to pasaules klases keramiku. Tas ir, tie ir tie pasaules sasniegumi. Arī Latvijas mērogā šogad bija ārkārtīgi daudz pieteikumu. Un šeit arī no Latvijas autoriem tie ir izcilākās Latvijas personības. Šogad konkursā zelta godalgu nacionālajā kategorijā saņēma keramika Sanita Ābelīte par darbu Aiz spoguļa. Savukārt starptautiskajā kategorijā Milena Pirštelienē no Lietuvas par darbu Panikas istabas. Abi šie darbi skatām izstādē Martinsona balva 2023. Izmaiņas piedzīvojusi arī keramikas ekspozīcija Martinsona mājā. Bet rudens izstāžu sezonas atklāšanas ietveros Martinsona māja kļuva par vietu mākslinieka Daiņa Pundura eksperimentam, performancei, materiāla un autora mijiedarbībai. Pateicoties Marka Rotko mākslas centram, Daugavpils cietoksnis šoruden kļuvis par vēl vienu kultūras pieturvietu bagātāks, jo paralēli jaunajai izstāžu sezonai līdzās Martinsona mājai cietoksņa 7. bastiona kazamātos tika atklāta Daugavpils Marka Rotko mākslas centra atvērtā laikmatīgās keramikas krātuve, kas jau atkal ļauj Rotko centram iziet ārpus ierastajām sienām un telpām. Bienāles ietvarā arī ir divas nozīmīgas izstādes jau šobrīd atvērtas Rīgas mākslas telpā, Sanitas Ābelītes personāla izstāde un Bienāles satelīta izstāde no Portugāles, Aveiro starptautiskās keramikas Bienāles kolekcijas darbu izstāde, bet Rīgā būs vēl viena izstāde, Korejas laikmetīgās keramikas izstādes projekts. Bet ko tad ieraudzīt vēl Daugavpilī bez šīs galvenās centrālās bienāles izstādes Martinsona balva? Ir Kaspara Geiduka izstādes otrā versija, kas ir jau kā piemiņas izstāde. Kaspars Geiduks bija 2018. Gada Martinsona balvas bronzas laureāts. Mākslinieks izstādē meklēja elementus, kas aptver gan sociāli aktuālās un laicīgās tēmas, gan jautājumus par cilvēka ķermeni un sevis apzināšanos. 2021. Gada rudenī mākslinieks tika aizsaukts mūžībā, bet aktualizējot viņa veikumu un devumu laikmetīgajā keramikā, Kaspara Geiduka domu uzplaiksnījumi skulptūrās un citās mākslas formās skatāmi Rotko centra jaunajā rudens izstāžu sezonā. Skatītājiem piedāvājam arī brīnišķīgu ieskatu glezniecībā, kas top tepat mūsu reģionā. Tas ir mākslinieks, kurš dzīvo Jēkabpilī, Uldis Čamans, ar projektu Mirkļa piezemēšanās, kurā mēs varam ieraudzīt viņa galvenokārt pēdējā desmitgadē tapušos darbus ar akcentu uz šajā pēdējā gadā radītajām kompozīcijām, kas iezīmē viņa jau izkoptu atpazīstamo rokrakstu. Šī gada rudens sezonas toni Rotko centrā un Daugavpils cietoksnī nosaka 4. Latvijas keramikas biennāle, kas Daugavpilī pulcējusi pasaules līmeņa māksliniekus un izstāžu projektus. Pats daugavpilietis, Latgales iedzīvotājs un arī Latvijas iedzīvotāji ir pārliecinājušies par to, ka mūsu Daugavpils Marka Rotko centrs tiešām ir mūsu kultūras dzīves pērle un ka tieši šajā centrā tiek organizētas vis nopietnākās izstādes, tiek pieaicināti vis talantīgākie pasaules mākslinieki. Un arī šodienas pasākums ir kā apliecinājums tam, cik liela interese ir par dalību Marka Rotko centra organizētajos pasākumos. Tas nozīmē, ka Daugavpilī jau pazīst kā ļoti nopietnu mākslas centru, un mākslinieki uzskata par lielu godu iesaistīties šajos pasākumos un piedalīties tajos. Rudens izstāžu sezona Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā ir piesātināta ar augstvērtīgām izstādēm un nozīmīgiem mākslas notikumiem, kas veicina Daugavpils atpazīstamību ne tikai Latvijas, bet arī pasaules mērogā.
Rotko centrs atvērts apmeklētājiem no otrdienas līdz svētdienai, bet plašāka informācija par izstādēm un darbalaikiem pieejama www.rotkocentra.com. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības centrālās pārvaldes komunikācijas nodaļa.